Labdien, cienījamie skatītāji! Pēdējā dienu laikā gan valdības pārstāvi, gan arī vienotības politiķi ir saņēmuši daudz iedzīvotāju jautājumus par to, kas sagaidāms Latvijā gadījumā, ja pasaulē atsāksies globālā recesija. Lai atbildētu uz iedzīvotāju jautājumiem par valdības rīcības plānu, kā nepieļaut krīzes atkārtošanos Latvijā, uz sarunu šodien esam aicinājuši ministru prezidentu Valdi Dumbrovski un finanšu ministru Andri Vilku. Labdien! Skatītājiem atgādināšu, ka šodien mūsu video saruna ilgs 30 minūtes, un mēs centīsimies atbildēt, kāds iespējas vairāk uz jūsu iesūtītajiem jautājumiem. Sāksim ar pirmo, un tas ir nesen paziņot IKP dati. Kā Latvija izskatās salīdzinājumā ar citām valstīm, Dumbrovski kungs? Jā, tātad mēs redzam šos IKP datus par otro ceturksni ar ekonomikas pieaugumu 5,3%, kas ir vairāk nekā iepriekš bija prognozēts un kas ļauj prognozēt arī to, ka šī gada IKP izaugsmi mēs varēsim koriģēt uz augšu, jo pašreizējā prognoze paredz 3,3% pieaugumu. Tad skaidrs, ka šo pieaugumu mēs varēsim koriģēt uz augšu pat salīdzinājumā ar samērā nelabvēlīgo ārējo ekonomisko fonu. Tas, kas Latvijas gadījumā ir būtiski, ka Latvijas ekonomiskā attīstība pašreiz lielā mērā ir eksporta orientēta. Eksporta pieaugums šī gada pirmajā pusē par 37%. Tas nozīmē, ka mēs tiešām esam atkarīgi no ārējās ekonomiskās vides. Bet no ārējās ekonomiskās vides tieši mūsu galvenajās tirdzniecības partnervalstīs, kas ir pārējās Baltijas valstis, kas ir Skandināvija, Polija, Vācija, Krievija. Un ja mēs paskatāmies pieaugumus šajās valstīs, tad ekonomiskā izaugsme ir vismaz tikpat laba kā Latvijā. Un līdz ar to var prognozēt, ka arī noiets Latvijas eksporta precēm šajos tirgos būs. Līdz ar to, ja šīs pašreizējās finansiālās problēmas, kas ir pamatā Eiropas Savienības dienvidu valstīs, ja tās neskar mūsu reģionu kopumā, tad arī Latvijas ekonomiskā izaugsme turpinās tikai paātrināties. Savukārt, ja šīs problēmas, kas ir dienvidos, ietekmē jau arī kopumā eirozonas ekonomisko izaugsmu, tad neapšaubām būs ietekme arī uz Latviju. Kungs. Jā, beidzot mēs redzam, ka Latvijas attīstība ir pietuvojusies savam potenciālam. Jo pirmais ceturks tiešām bija lielās nenoteiktības, bija ļoti salīdzinoši vājš. Savukārt, ja mēs paskatāmies, tad kas varētu būt turpmāk, jā, tad mēs redzam, mēs tāpat labam esam trešā ceturksnī situācija vēl labāka. Tad acīm redzot izaugsmi varētu būt tuvu 6% un gada beigas vairāk atkarīgs no āriem faktoriem. Nu, ir skaidrs, ka tā izaugsme tiešām šogad varētu būt tuvu 5% vai pat lielāk, bet mums ir tiešām tā lielā neziņa par to, kas varētu notikt ārpusē. Un acīm redzot, mēs arī, protams, koriģēsim uz leju šo te prognozi, bet ir skaidrs, ka vismaz Latvija būs piedzinusi attīstībā izaugsmes tempos pārējās Baltijas valsts beidzot. Tas bija skaidrs, ka Latvijā agrā vēl mēs viņus noķersim. Igaunijā bija 8%, Lietuvā 6%, tad nozīmē, ja mums būtu pa gadu 5%, tā būtu ļoti lieliski izaugsme. Un tas arī būtu tuvu tam potenciālam. Tā kā tālākais ir atkarīgs tiešām no āriem faktoriem. Vai Amerikas Savienotā valsts situācija, Latvijas situācija varētu pasliktināt ļoti? Vai ļoti. Man grūti pateikt, bet ir skaidrs, ka Latvija vai pārējās Baltijas valsts iespējamiem krīzes scenārijiem sagatavojušās daudz labāk, jo mēs šo posmu, kas saucās konsolidācijas posmas un taupīšanas posmas, un mēs viņu praktiski jau beidzam, mēs izņemam tādu izaugsmes posmā. Citas valsts tikai sāk pirmos soļus spērt. ASV praktiski nav īsti spēruši nekādas taupības soļus. To ir darījuši kaimiņu valsts, to dara Lielbritānija, Īrija un daudz citas valsts. Bet kā tas izpaudīsies, to, protams, ir grūti pateikt. Ir skaidrs, ka tuvākie gadi, ne tikai mēneši, tuvākie gadi būs ļoti saraustīti ar pozitīvām, negatīvām ziņām. Lielajām varenajām ekonomikām un rietumu pasaulē ir ļoti grūti pieņemt, kad viņām arī jāveic kaut kāds ļoti kardināls izmaiņas. Tā elastība bijusi tikai līdz šim vērojam ir Austrumeiropā, Lielbritānijā, Skandināvijā, Baltijā. Citas valsts, Āzijas valsts atsevišķi, bet pārējās valsts tomēr ir, viņas šīs te problēmas atliek un atliek. Tā risināšana ir kā ir. Vienotība vieno galvenajām prioritātēm ir ražošanas attīstība. Kā esat iecerējuši veicināt ražošanu un kurām no nozarēm varētu būt priekšroka?
Jā, tie tieši tā, ražošana un rūpniecība un ražošana kopumā ir bijusi viena no tām nozarēm, kas nu, pēdējos 20 gadus ir bijusi pamesta novārtā, un mēs redzam, ka šī attīstība, kas lielā mērā bija balstīta tikai uz pakalpojumu sektoru, nu, tiemžēl nav izrādījusies tik ilgtspējīgi, kā mēs to vēlējāmies, attiecīgi jau gan iepriekšējās valdības laikā, gan tad mēs lielu uzsvaru liekam tieši uz ražošanas attīstību, pārdalot Eiropas Savienības fondu programmas par labu ražošanas atbalstam, par labu eksportējušām nozarēm. Te var pieminēt tādas programmas kā augstas pievienotās vērtības produktu programmu, kā jauno produktu programmu, kas visas ir vērsts tieši uz ražošanas attīstību. Tāpat jau no 2009. Gada vidus mēs ieviestām eksporta kredītu garantijas sistēmu, un šis ir tas uzstādījums, ko vienotība liek arī turpmākajai attīstībai, tātad ražošanas un eksporta atbalsts ar Eiropas Savienības fondu instrumentiem, ar valsts budžeta līdzekļiem, ar infrastruktūras sakārtošanu, kas nav mazsvarīgi piesaistot ārvalstu investīcijas. Un mēs redzam, ka rezultāti arī ir, piemēram, ražošanas apjoma pieaugums pagājušajā gadā bija 13%, šogad līdz šim tie ir 14%. Ja mēs paskatāmies ražošanas apgrozījumu, tad pusgadā pieaugums ir bijis pat 21%. Tātad tiešām mēs redzam, ka ražošana ir tā joma, kas sekmīgi attīstās un viens no galvenajiem faktoriem, kas ved valsti ārā no krīzes. Attiecībā uz specifiskajām nozarēm, tas, ja mēs lielā mērā esam definējuši nosakot uzņēmumu ienākumu nodokļu atlaides lielajiem investīciju projektiem prioritārajās nozarēs, un lielā mērā mēs balstamies uz mūsu tradicionālām nozarēm, kas ir kokapstrāde, kas ir pārtikas rūpniecība, metāla apstrāde, mašīnu būve, ķīmija, farmācija, arī tranzīts loģistika. Un uzstādījums ir šajās nozarēs kāpināt pievienoto vērtību mūsu produkcijai. Tātad mūsu tradicionālās nozares, lai strādātu arī uz vienu augstāku pievienoto vērtību. Kungs, kā izskaties? Es domāju, ka ražotājiem tiešām ir izdevies labs izrāviens, un mēs redzam ar ekonomikas struktūrā. Jo no bēdīgi zemā 8% īpatsvaru ekonomikā, kāds bija nokritis 8. un 9. Gadu mijā, tas atgriežās un pie 13-14%, es domāju, ka mums arī varētu viņš pietuvoties 20% pāris gadu laikā. Kā atbalsta mehānismus no Finanšu ministrijas puses skaidri redzams tas, ka mēs varam piedāvāt stabilitāti nodokļu politikā un tālāk iet jau budžetam pildoties virsplānotā līmeņa tuvākos gados, es ceru. Iet jau uz darba spēku nodokļu samazinājumu. Tas ko dialogā vienmēr uzņēmi ir uzsvēruši. Un, manuprāt, dialogs ir labs un pragmatisks, un te iet runa arī par dažādiem atvieglojumiem, lai dažādu veidu birokrātiskie sloks mazinātos, tad lielāks fokus koncentrēšanās uz kaut kādiem ļoti svarīgiem jautājumiem. Tāpat arī kredītu pieejamība, es domāju, ka viņi tas jautājums risinās, tāpat arī attīstības banka, kura būs tiks izveidot arī palīdzēs. Tas fokus ir uz ražotājiem, iespējas ir, es domāju, ļoti labas, un diezgan vai viņš mainīsies, ir skaidrs. Latvija ir divas ļoti spēcīgas tās nišas, tas ir ražošana, eksports, un tranzīts un pakalpojumi, plus vēl viss, kas saistīts ar agrobiznesu. Šīs ir jomas, kas ir ļoti spēcīgas, ar labu potenciālu. Mēs jau pirmajā jautājumā bija pa IKP. Kādi jūs prognozējat Latvijas IKP pieaugumu šim gadam, Vilkums? Tā kā es redzu, ka pirmajā pusgadā ekonomika augusi vismaz par 4,5% un visticamāk tiks koriģēt uz augšu gan pirmā, gan otrā ceturkšņa dati. Ņemot vērā, ka trešais ceturksnis ir pagājis pusē un rādītāji visās nozarēs ir pat vēl labāk nekā otrā ceturksnī, tad arī ceturtajā ceturksnī nevajadzētu būt kaut kādiem ļoti negatīviem izmaiņām. Nu, pat labi, šī te prognoze būtu, es teiktu, viņai ir iespējams būt pat lielākiem 5%, bet mums jāņem vērā šī te nenoteiktība, kas valda ārjos tirgos. Līdz ar to acīm redzot, mums būs prognozes jāietver kaut kāds zināms negatīvais elements, kas varētu notikt, ja rietumu pasaulē mēs redzam tādu viļņošanos arī tālāk. Tā kā, bet es domāju, pa 5% zemāk izaugsme nevajadzētu būt. Vai tā būs oficiālā Latvijas pozīcija, man ir pat labāk grūti pateikt, bet es ticamāk,
kad būtu ļoti grūti izprast, ja būtu, teiksim, izaugsme zemāka, teiksim, par 4,5%. Es to nevarētu izprast, ja tad tu 5% es gribētu teikt. Mhm. Varbūt, ka es piekrītu, ka varētu būt 5%. Jā, tieši tā, šajā gadījumā Finanšu ministrija šo situāciju analizē, analizē arī šīs iespējamās negatīvās ietekmes no nestabilitātes starptautiskajos finanšu tirgos, bet nu, šie otrā ceturkšņa IKP rezultāti nu, parāda to, ka ekonomikas izaugsmes prognozes mēs koreģēsim uz augšu, un kopumā šī 4,5% robežās prognozes, manuprāt, ir pietiekoši realistiski. Pie tam, ja mēs paskatāmies vairākus faktorus jau jūlijā, kaut vai tas, ko mēs redzam budžetā nodokļu iekasēšanas ziņā, kad nodokļu ieņēmumu plāns ir izpildīts par 110%, tas parāda gan ekonomikas tālāko attīstību, gan arī parāda no šos cīņas ar ēnu ekonomiku pirmos rezultātus. Šonedēļ parādījušās ziņas par Londonas un citu biržu indeksu kritumiem. Un skatītājs jautā, kas ir biržu indeks un ko nozīmē tā izmaiņas, Vilkungs? Ja, nu, biržu indeks aptver konkrētajā biržā tirgotu akciju kopsumu dažāda veida. Un skaidrs, ka tas ir ļoti spēcīgs indeks, ja ekonomika aug vai šiem uzņēmumiem ir labi rādītāji, parasti indeks aug. Un ja ekonomikā ir viļņošanās vai atsevišķām lielām kompānijām būtiskām ir lielas problēmas, teiksim, turpmākajā attīstībā kaut kādu rādītāju pasliktinās, tad tie biržu indeksi krīt. Pat labam ir tā, ka šie indeksi krīt ne tik daudz tāpēc, ka atsevišķiem uzņēmumiem vai nozarēm būtu sliktāki rādītāji, bet tieši tāpēc, ka valdības nepilda savu uzdevumu lielākā daļā no vadošām ekonomikām. Viņas nepilda to, kas viņam jādara attiecībā uz taupīgumu un uz reformām. Un tāpēc arī skaidrs, ka investori ņem ārā naudu no akciju tirgus, jo viņi netic, ka arī uzņēmumiem būs turpmāk labāk. Jā. Tas agrā vēl ietekmēs. Patiesībā pat labam biznesa cieši dēļ tā, ka ir neizlēmība lielā daļā valstu. Ir problēma atlikšana, ko es sākumā minēju. Reti, kura valsts var lepoties ar kaut ko tādu, ko ir Latvija vai Baltija sasniegusi. Reti, kura. Mums neviena valsts nav kaut ko tādu izdarījusi. Ir tikai mēģinājumi. Un mēs redzam, kas notiek Grieķijā. Neticība ir liela, progress ir mazs. Tāpat Īrija un vēl dažas valstis. Tā kā šeit ir, kamēr valdības nepildīs savu solījumu, tikmēr arī šis te finanšu tirgus vai pasaules ekonomika arī raustīsies. Dēļ neticības. Dabrauskos, varbūt jums ir ko pieminēt? Nu, es domāju, te jau šie galvenie faktori ir pieminēti. Ja mēs paskatāmies vienkārši salīdzinām, piemēram, Latvijas pieredzi un to pašu Grieķijas pieredzi, ļoti bieži izskan argumenti, ka ekonomiskās krīzes laikā nav pamata veikt taupības pasākumus, jo tie ekonomisko krīzi tikai vēl vairāk padziļina. Un tas neapšaubām ir taisnība. Gan izdevuma mazināšana krīzes laikā, gan nodokļu celšana krīzes laikā neapšaubām īstermiņā negatīvi ietekmē ekonomiku. Bet tomēr, kas izrādās būtiskāks faktors, ir tas, ja nu, valsts tādā situācijā, kā bija Latvija, teiksim, 2008. Gada beigās, 2009. Gada sākumā, ja mēs šos taupības pasākumus neīstenojam un ja mēs budžeta deficītu strauji nesamazinām, tad nevar atjaunot finanšu tirgus uzticību. Un finanšu tirgus uzticība savukārt nozīmē arī kredītu pieejamību mūsu uzņēmējiem un iedzīvotājiem. Nav kredītu pieejamības, nav finanšu līdzekļu aprits un ekonomika neatkopjās. Un to mēs redzējām Latvijā, līdz ko mēs panācām nu, tādu finanšu tirgus uzticības atjaunošanu, kas bija, es gribētu teikt, 2009. Gada nogalē līdz ar 2010. Gada budžeta pieņemšanu, kas nu, pilnībā atbilda tur Latvijas ekonomikas stabilizācijas programmas mērķiem un tā tālāk. Arī finanšu tirgus sāka nomierināties un tūlīt atgriezās ekonomiskā izaugsme. Savukārt, Grieķija ir nu, jau krietni vairāk nekā gadu starptautiskā aizdevuma programmā, bet nu, mēģināja šos taupības pasākumus veikt mazāk apmērā. Finanšu tirgus uzticība nav atguvuši un rezultātā arī nav atgriezušies pie ekonomikas izaugsmes. Pēdējā laikā strauji samazinās bezdarbs. Un daudz ir dzirdams, ka uzņēmumiem trūkst darbinieku. Vai ir plāns, kā to risināt?
Jā, attiecībā uz bezdarbu, tad mēs tiešām redzam, ka bezdarbs samazinās. Tātad, nu, jaunākie dati, tātad bezdarba līmenis samazinās līdz 12,1% un varam prognozēt, ka šī tendence turpināsies. Jā, un aizvien skaļāk izskan viedokļi par to, ka ekonomika atkal pietrūkst darba spēka. Tā kā no vienas puses mums šeit, protams, ir jāstrādā pie kvalificētu darba spēku piesaistes, arī no ārzemēm, bet no otras puses, protams, mums ir maksimāli jāveicina izbraukušo Latvijas iedzīvotāju atgriešanās Latvijā un, principā, tas kā pirmais potenciāls, kur mēs varam palielināt pieejamo darba spēku. Lakungs? Jā, šodien mēs pat atgriezāmies no tikšanās ar sociālajiem partneriem un arī diskutējām par tādu lietu, kā darba spēka piemērotība, konkrēti arodu izglītība, viens no tādiem punktiem, kur mums arī patiesībā, kāpēc nav nepieciešamais darba spēks atsevišķās jomās, tāpēc, ka trūkst konkrēti kaut kādu jomu darbinieki. Un tas ir arī ļoti svarīgi. Tur pamazām arī tāds progress tiek rasts, skolas tiek aprīkotas aizvien labāk, un arī uzņēmiem aizvien lielāka interese ir sekot līdzi, tātad, ko mēs izglītojam, kādā veidā. Tas ir ļoti svarīgs elements. Bet darbas tirgu, jā, tas ir tas tā problēma radīsies ātrāk, nekā mēs domājam. Mēs laiku runājam par bezdarbu. Jo bezdarbs paliks tāpat atsevišķos reģionos pietiekoši augsts, tāpat kā viņš bija ilūzija gados, ļoti augsts. Tas, ka cilvēki bija atraduši dzīvot, arī viņam nebija iespējas, teiksim, strādāt. Viņi nevarēja darba tirgu atrast vietu, arī vienkārši nebija iespējas, pat interesi to darīt. Tā kā šī tā lielā problēma, bet teikt cits teikt posms, mums ir, manuprāt, labs izaugsmes potenciāls priekšā, un šeit būtu tiešām ļoti slikti, ja mēs nevarētu kaut kādas projekts attīstīt, un uzņēmēji nevarētu nokomplektēt kaut kādas ražotnes vai pakalpojumu sniedzēju uzņēmumus, tāpēc, ka nav darba spēka pieejama. Ja nebūtu darba spēka, varētu mēs sagaidīt kaut stagnāciju, varbūt, kā mēs varētu tos cilvēkus? Mēs potenciāli neizmantotu. Es domāju, ka stagnācija nebūtu, bet nu, mēs nevarētu ģenerēt gan šīs darba vietas, gan potenciālos nodokļu ieņēmumus. Tas būtu ļoti slikts signāls. Un tam mums būtu jāraugās uz imigrācijas pusi un tamlīdzīgi, kas atkal nav tas labākais signāls, protams. Atsevišķi eksperti ir norādījuši, ka pastāv iespēja atkārtoties krīzes otriem vilniem pasaulē. Vai Latvija tam ir gatava? Miltnūks. Es domāju, ka Latvija izdarīs tik daudz. Mēs jau esam patiesībā jau pateikuši, ka ņemot vairāk tas, kas ir izdarījis līdz šim, nostabilizējot Latvijas ekonomiku un finanšu sistēmu, finanses kā tādas, tas jau ir tas scenārijs gan B, gan C, zinām, vērā. Jo mums netrūkst tātad investori, kas gribētu nākt šeit un uzsākt biznesu. Mums netrūkst, kas gribētu Latviju aizdot. Respektīvi, ja mums būtu nepieciešams arī, teiksim, savas obligācijas izlaist, mēs jau arī izlaižam, bet ja patiesībā vēl būtu kaut kādas problēmas. Un šeit ir tāda izpratne par to un valsta prognozējuma. Tas jau viens no pamatiem. Jo nav nekad šaubu, kad pasaulē tas naudas apjoms, kas ir, un ambīcijas to naudu ieguldīt, viņš jau tā īsti nav izzudis. Vienkārši aizvien vairāk sašaurinās iespējas, kur to darīt droši. Tā kā tas ir tāds, tā būtu tāda atbilde valstī, kurā ir ielikt stabili pamati. To nav šaubu, ka arī uzņēmē darbībai tur ir stabili pamati. Stabilāk nekā citās valstīs, kur ir gaidāmas kaut kādas nezināmas konsolidācijas vai nezināma nemiera apjomi. Dumbrovs kungs, vai Latvija ir gatava? Jā, manuprāt, Latvija šajā gadījumā ir daudz gatavāk iespējamām ekonomiskām problēmām, nekā tā bija 2008.–2009. Gadā, jo viss šī ekonomikas nesabalansētība, kas bija Latvijā, kas arī noveda pie tā, ka Latvijā bija smagākā vai nu, viena no smagākajām krīzēm pasaulē. Tas viss šie faktori lielā mērā pašreiz ir novērsti, un, nu, ja tā tēlaini izsakoties, var teikt, ka Latvija savus mājas darbus jau ir izdarījusi, konkurētspēja ir atjaunojusi, un pašreiz tiešām mēs esam šajā ekonomiskās attīstības sākuma posmā. Līdz ar to mēs pašreiz esam nu, daudz gatavāki kaut kādām problēmām starptautiskajos finanšu tirgos, nekā tas bija pirms trim gadiem.
Jūs minējāt konkurētspēju. Vai ir vēl kādas priekšrocības salīdzinājumā citām valstīm mums, un, ja gadījumā notiek krīze? Vai mums ir ABC un vēl kāds cits plāns? Nu, es gribētu teikt, konkurētspēja ir šis fundamentālākais jautājums, kas nosaka to, cik valsts ir gatava kaut kādām situācijām. Otrs ir finansiālā stabilitāte, kur arī budžeta deficīti nu, mēs jau faktiski esam samazinājuši līdz saprātīgam līmenim un ar nu, fiskālās konsolidācijas apjomu, kas vēl tiks precizēts, bet varētu būt, ka tas būtu pat zem 100 miljoniem latu. Mēs arī nākošu gadu budžeta deficīti samazināsim līdz Maastrichta kritēriju līmenim provizoriski līdz 2,5% no IKP. Attiecīgi tas nozīmē, ka no, gan no konkurētspējas, gan no finanšu stabilitātes viedokļa, ja seko kādi satricinājumi, tad nu, Latvija tam būs gatava. Ja mēs paskatāmies šo pašu uzstādījumu nākošu gadu samazināt budžeta deficītu līdz 2,5% no IKP, faktiski mums tur ir 0,5% no IKP rezerve gadījumā, ja tomēr nu, globālā ekonomiskā situācija izrādās sliktāka, mums 0,5% ir ielikts rezervē, ka mēs tāpat varam izpildīt Maastrichta kritērijus. Jā, es vēl gribētu piebilst, ka mums noteikti rezerve arī mūsu kredīta reitings. Viņš pat laban nav tāds, kāds viņš varētu būt. Es domāju, šeit ir potenciāls pa vienu līdz divam pakāpēm, būt augstāk. Augstākam viņam tas ir viens, bet ļoti svarīgs faktors ir uzņēmēju un sabiedrības elastība. Jo tas, kādā veidā mēs esam tomēr šajos pēdējos gados risinājuši dažādas problēmas ļoti lielas, tas ir tāda ļoti neatsveramā priekšrocība. Mēs redzam, ka citās valstīs ne tu tam neiet. Šis sociālais dialogs izpratne. Manuprāt, sabiedrība katru nākamo gadu ceturksni vairāk izpratīs to, kam Latvija gājas cauri iepriekšos gados, jo līdz šim tas bija tā fragmentāri, sapratīs, vērojot to, kas notiek citās valstīs. Tā elastība arī, es domāju, kam es ticu. Ja gadienā pasliktinās situācija pasaulē, tad mūsu uzņēmējiem ir šī, daudziem šīta rezerve izpratne par to, kā būt vēl efektīvākiem. Es pat saskatu šeit potenciālu. Godīgi, jo daudzās jomās varētu parādīties mūsu papildus iespēja palielināt tirgusdaļas uz citiem, uz citu valstu un uzņēmēju rēķinu, kuri nebūs tik elastīgi. Bet, ja gadījumā, kas mums ir plāni A, B, C, dažādas iespējas skatīties uz visām lietām? Es domāju, ka mēs esam tik elastīgi bieži un parādījuši tādu vēlmu, tādu izpratni un spēju sevi koncentrēties uz ļoti svarīgu jautājumu risināšanas, kad gadījumā, ja pienāk A, B, C situācijas, es domāju, šeit ir vēl iespējami būtiski rezerve. Jo tas nav tik vienkārši citās valstīs, kuras ar daudz, daudz mazākām un sāpīgākām problēmām, Viņas to stiep garumā, viņas nav spējīgs pieņemt šos risinājumus. Gan valdību līmenī, gan arī ik pa laikam redzams arī privātā biznesa līmenī. Vai varam cerēt uz to, ka dabas spēkam nodokļi tiks samazināti, Dombrovskungs? Jā, tad tas tiešām ir viens no vienotības uzstādījumiem atbilstoši budžeta iespējām pakāpeniski strādāt pie tā, lai darba spēka nodokļus samazinātu. Gan samazinot iedzīvotāju ienākumu nodokļu pamatlikmi, gan ceļot neapliekuma minimumu atvieglojumu par apgādību esošu personu, bet ir tiešām svarīgi uzsvērt, ka tas tiek darīts atbilstoši budžeta iespējām. Uz tuvākiem trim gadiem mēs esam ieviesuši vai piedāvājam ieviest moratoriju attiecībā uz nodokļu nepaaugstināšanu. Tāds skaidri pasakot sabiedrībai un uzņēmējiem, ka nodokļi tuvākais gados paaugstināti netiks, un tad jau atbilstoši budžeta iespējām mēs varam strādāt pie nodokļu samazināšanas. Jā, ja tuvākajos gados ekonomika attīstīsies tā, kā mēs prognozējam pie savu potenciālu. Potenciāls Latvijai būtu 4-5 un pat lielāks. Jā. Ja nodokļi tiks kārtīgi maksāti, tad mums pavērās tiešām ļoti labas iespējas jau sākot 13. Gadu. Būtiski mazināt tātad darbspēka nodokļu slogu, sākot ar neaplikuma minimumu, atlīdzību apgādājumiem un tālāk ar iedzīt ienākumu nodokli mazināt. Būtiski mazināt nevis līdz šim, kā mēs esam mēģinājuši, teiksim, kā tā situācija mums ļāvis. Un tad šitie jautājums ir atkrist. Tad pirmais mērķis mums skaits ir
atgriezties atpakaļ tādā līmenī, kāds bija pirms krīzes. Tas ir Baltijas valstīs ir šiem te nodokļiem jābūt ir līdzvērtīgiem darba spēkam, bet ja mums pavērās vēl iespējas, mums pat varbūt vēl labāk mēs varam. Pat šeit iegūt priekšrocības vēl vairāk mazināt nekā kaimiņiem. Tas tiešām atkarīgs no ekonomikas attīstības un no goda prāta, kā mēs nodokļus maksājam. Ļoti būtiski no tā. Vienoties pozīcija tā, ka nodokļus netiek paaugstināt. Tieši tā. Viennozīmīgi. Jūs esat minējuši, ka vēlaties Latvijā rūpniecību kā Vācijā. Ko tas praktiski nozīmē? Nu, es domāju, no Vācijas mēs lielā mērā varam mācīties tos atbalsta mehānismus, kādā Vācija ir strādājusi pie tā, lai nodrošinātu savu rūpniecības attīstību. Un neavvelti Vācija ir lielākā Eiropas Savienības ekonomika un arī lielākais eksportētājs pasaulē. Tad atsim redzot, ir bijis kaut kas tāds, ko Vācija ir darījusi, lai šo rūpniecību un eksporta orientēto ražošanu attīstītu. Un tā ir tā pieredze, ko mēs mācāmies, kādā veidā ar mērtiecīgu valsts un mūsu gadījumā Eiropas Savienības fondu atbalstu var veicināt pievienotās vērtības pieaugumu mūsu tradicionālās nozarēs, pa ko es runāju, var veicināt ārvalstu investīciju piesaisti, kā to var darīt, izveidojot arī attīstības banku, ko mēs arī plānojam tātad veidot, kas tieši atbalstīt dažādu veidu rūpniecības un citas tautsaimniecībai svarīgus projektus un veicināt šo ražošanas un eksporta pieaugumu. Tā kā no Vācijas šeit mēs tiešām diezgan daudz varam mācīties. Jā, un te ļoti svarīgi tas, ka Vācijā ļoti būtiski loma spēlē vidē un pat mazi uzņēmumi. Mums tad ir pirmais mēģinājums mikro uzņēmumi. Tad mums, kas līdz šim trūca tieši šis posms, un arī ģimenes uzņēmumi. Tad šajā jomā ļoti svarīgi atbalsta faktori, ko radīt attīstības banku un dažādas programmas. Tas ir viens otrs Vācijā ļoti arī daudz domāts par nodarbinātības politiku. Tad daļai nodarbinātība, kā palīdzēt ilgstošiem bezdarbniekiem tam līdzīgi, jauniešiem, tas arī tāds ļoti svarīgs. Bet tas, manuprāt, tas primārais ir tas fokus, lielais atbalsts no valsts puses, saprotot, ka tas ir viens no tādiem ļoti fundamentāliem stūrakmiņiem un kā tieši palīdzēt tam pamatu posmam, kas ir mazie un vidēji uzņēmumi. Principā mazie pat varētu teikt. Runājot par attīstību, kādu jūs, Vilkungs, redzat Latvijai turpmāk? Nu, tu pirmiem 4-5 gadiem attīstību. Attīstība, es domāju, pārsteigs mūs. Es jau vairāk tāds optimistiskāk skatos, jo līdz šim arī tās prognozes ir bijušas salīdzinoši gaudenas. Realitāte bijusi labāk. Es domāju, šeit arī mēs esam ļoti piesardzīgi un pieticīgi, bet ņemot vērā to, kas notiek Latvijā, izrāvienu Igaunijā, vispār visu Baltijas valstu un arī Baltijas jūras reģions izskatās ļoti, ļoti atraktīvs. Ņemot vērā tās kaimiņu valstis, mūsu kaimiņu valstis un kādas politikas tajās valstīs tiek realizētas, izskatās, ka šeit būs ļoti dinamiska attīstība, kas radīs ļoti lielu interesi no investoru puses pasaules līmenī, tikai reģionālā. Tad mūsu uzdevums būtu nenogulēt, īsto izrāvienu brīdi, tas brīdis patiesībā jau sācies tagad, un pielikt visas pūles, iesaistot tajā visu sadarību uzņēmējus, lai mēs pēc iespējas vairāk nofokusētu uz ļoti svarīgām lietām. Tas ir saistīts ar izglītību ļoti svarīgi, ļoti, ļoti svarīgs posms, kurā mēs ar Lamanu daudz diskutējam. Tajā būtu tiešām tādiem drosmīgiem lēmumiem, nevajag vilcināt. Tāpat arī sociālās politikas ilgspējība, bet es domāju, Latvijam varētu būt situācija tāda, ka mums tās iespējas ir lielākas, nekā mēs to varētu paši realizēt. Man par to ir bail. Tur arī tas pats darba spēka, nepietiekamība vai neatbilstošā kvalifikācija, bet valsts kā tāda varētu būt tāda, kas ir ielikusi ļoti labu pamatu, no kuru visi grib, kā teikt, draudzēties, tirgoties un tamlīdzīgi. Galvenais, lai mēs paši būtu tam gatavi, izmantojot to. Jo uz tā fona pārjā, es pat uzskatu, tā viļņošanās pasaules ekonomikā ir tiešām gaidām diezgan liela, bet tāpat laikā izkristalizēsies reģioni, kuros būs tiešām labs potenciāls. Un tad tas potenciāls būs, viņš vēl vairāk disonēs ar tiem negatīviem piemēriem, kas ir apkārt. Jo ar katru nākamo ceturksni mēs redzam to atšķirību. Nu, pirms gada, diviem vai trijiem, tik lielas atšķirības, vai četriem vai pieciem nebija tā kaut kā. Tos piemērus cilvēku, kas labi, kas slikti, un tāpēc ir vairāk. Un šeit es domāju, ka vajadzīga izlēmība, un mēs nedrīkstam vilcināties. Jebkurā jomā izlēmība, ieklausīties, ko saka sabiedrība uzņēmē, un tad tiešām iet uz tiem labākiem piemēriem. Tāpēc uzskatu,
Es ko vienotība izskata pat labam un piedāvātas Vācijas modeles ekonomikā, Somijas izglītība, Igaunijas valsts pārvalde. Tie ir tādi tuvākie, bet varbūt ir citi. Ir Singapūras modelis, ļoti labs valsts pārvaldībai, Hongkongas, daudz Holandas, pieņemsim, daudz dažādās jomās, ļoti labi atdarinā modeļi, ko mums vajadzētu realizēt pēc iespējas ātrāk. Domāju, kungs, jums varbūt ir ko pateikt vēl? Nu, es domāju, diezgan lielā mērā tas jau ir pateikts, un kā jau es teicu, tas attīstības modelis, ko mēs esam izvēlējušies, varbūt ir kaut kādā mērā piesardzīgs, bet nu, samērā drošs. Jo bieži vien uzdod jautājumus, nu, kas tad ir Latvijas Nokia, kad mēs izgudrosim savu Nokia un kļūsim par vienu no vadošām pasaules valstīm kaut kādā jomā un tam līdzīgi. Bet, manuprāt, problēma ir tāda, ka valdība nebūs tā, kas izdomās Nokia. Maksimums, ko valdība var izdomāt, tad, kad šī Nokia kaut kur parādās, ir tajā brīdī ar atbalsta instrumentiem nodrošināt, ka viņi tiešām var attīstīties. Bet līdz ar to mēs to savu attīstību koncentrējam uz pievienotās vērtības paaugstināšanu mūsu tradicionālajās nozarēs. Nu, ņemot to pašu kokapstrādi, skaidrs, mēs varam eksportēt apaļkokus un tā ir viena pievienotā vērtība. Mēs varam eksportēt šķeldu, tā ir otrā pievienotā vērtība. Mēs varam eksportēt koku rotaļlietas un tā ir trešā pievienotā vērtība un tā tālāk. Tā kā, līdz ar to mēs šos atbalsta instrumentus vēršam uz to, lai mūsu tradicionālās nozares varētu investēt tehnoloģijās, varētu investēt jaunos produktos, un no Latvijas tikt eksportēti produkti ar arvien augstāku pievienoto vērtību. Kungs, uzdošanas beidzamo jautājumu, jautājumu ir ļoti daudz, bet kas notiek ar finansējumu veselības jomā? Vakar ziņās stāstīja, ka slimnīcām trūkstot naudas, ko darīt pacientiem, Dobrovs kungs? Jā, nu tieši gribētu uzsvērt, ka valdība jau ir lēmusi par 6,6 miljonu latu papildus piešķīrumu veselības aprūpei, un no šī papildus piešķīruma līdzekļi ir paredzēti taiskaitā arī slimnīcām. Tā kā tas veselības ministrijas uzdevums tagad strādāt ar slimnīcām, vienoties par šīm precīzējām papildus piešķīrumu summām un šo problēmu risināt. Bet skaidrs arī tas, ka mēs redzam, ka slimnīcās šie darbības rezultāti ir ļoti dažādi un ir slimnīcas, kas sekmīgi tātad balansē ambulatoro un stacionāro pacientu plūsmas un ir slimnīcas, kas vienkārši izvēlās, nu, es atvainojos taisīt troksni un vienkārši skaļi bļaut pie līdzīga finansējuma apjoma, kāds ir šogad un kāds bija arī pagājuši gadu. Viena daļa no slimnīcām ir strādājušas pat ar peļņu, un viena daļa ir slimnīcām, kas vienkārši hroniski netiek vai pat nevēlās tikt galā ar šīm problēmām un ir izvēlējušies kaut kādu citādu stratēģiju. Vienkārši, nu, faktiski šantažēt ministriju, šantažēt valdību ar it kā līdzekļu nepietiekamību. Tā kā, nu, šeit ir gan viens, gan otrs faktors. Papildus līdzekļi ir iedalīti, veselības ministrijā tie ir pareizi jāsadala, bet arī pašām slimnīcām ir jāvērtē savu darbu efektivitāti. Un tur aina ir ļoti dažāda dažādās slimnīcās. Jā, kungs. Es domāju, jāskatās tie labākie piemēri. Viņi rodās tiešām, situācija ir labāka nekā bija gadu atpakaļ. Es pats attiecās, pieņemsim, arī uz augstskolām. Daudzās jomās mēs varam salīdzināt tos modeļus. Laba pārvaldība vai tāda, nezinu, tāda pavirša. Un tas ir būtiski, jo kā līdz šim tas ir bieži bijis, ja iepludinot naudu, mēs jau nerisinām, mēs vienalga tik un tā izrādās, tās naudas trūkst un trūkst, tikai pēc tam jābrīnās, kāds ir aprīkojums, cik to aprīkojumu izmanto, kādas cenas tam pašam aprīkojumu pakalpojumam privātajās iestādēs un tam līdzīgi daudz dažādi jautājumi, bet es domāju, mēs uz pareizo pusi virzamies, tas ir labi un tie piemēri, nekas nevar būt labāks kā piemērs pašu savu valstī. Ne Igaunijā, bet, tiksim, Latvijā kaut kāds labs piemērs. Paldies, kungi, ka atradāt laiku, lai atnāktu un atbildētu šiem jautājumiem. Paldies. Cerams, ka būs vēlreiz tāda iespēja, jūs varēsiet arī atbildēt citreiz šiem cilvēku iesūtītiem jautājumiem. Skatītājiem gribētu atgādināt, ka rītā jūs jau varēsiet skatīties vēl vienu video diskusiju par latviešiem ārzemēs ar Ojāru Eriju Kalniņu un Ingmāru Čaklu. Paldies, Vilkungs. Paldies. Paldies.